Понятно, еще сделал. Больше нет, похоже. Майка с Чебурашкой. Да, вижу, вижу. Номер 13, да. О, белка. Крейзи белка. Вот он. Надеюсь, он взлетит. Вон там уже люди топливом заправлялись. Спротис. Спротис Элли. Лучший продукт. Это что такое? Там был Латгалас Дракон. Петух. Тома Калашникова.
Почему звезда американская? Вот лад был с драком. А тут тогда что было? Я вот искал пахнуть. Потравею. Да. В этом и прикол. Для них прикол, что, видимо, троллейбусы они называют капакманцем. Objektūmā tur ir sasodīta daudz transportu stāviņu Anšu tilta. Čaļi ir pamatīgi iztērējušies, iegādājoties visdažādākos automodelīšus. Komanda ir nobriedusi, zaudēt nav ko, lejā viņš nekāps un kaut kas ir jādara. Dodiet eklērus vai metiet viņu ūdenī. Un tie, kas vērīgāk ieskatās priekšpasumā rēt, kad aiz pierunāšanas. Un lūkšanās stāv apvienība liek Daugavā un tas notiek! Pirmā komanda mums iespiešanā pa Latvijas vēsturē. Red Bull klubā 31. augustā Eklēra plieka no Smiltenes. Jā, virūdenī! Aviācijas skatē un mēs gatavojamies otrai komandai. Noprāstiet ceļi, komanda no Rīgas. Un atļaujies sādīt priekš arī mūsu žūriju. Un tā katrai komandai ir divi vērtējumi. Stālums un skaistums. Cigarete tiek iemesta dambī. Skrituļdēm ripo. Tā nosauca viņu
Pieliet brilli, pots ir vietā, ūdenskās vietā un kaut kur ir arī spārni. Nu, tad čaļa aiziet, mēģina trāpīt taisni pa skreicēju līdz galā. Neku rūģīt sūdiņš sēž vidū, tas laikam brauc tam visam, ja? Jā, brūnais cilvēks simbolizē to, kas nāk no cilvēka. To, kas būs visiem, kas iekritīs ūdenī. Jā, un baltais, dižais porcelāna izstrādājums, rūkš ir vieni, mums visiem atgādinām, lietumis, kuras grūti klīvo, tolēnis skot. Kamēr jūs kavilējat saviem drosmīgajiem 4, 3, 3, 4, 4. Komanda numur 4, tebes Rodeo no Baldoēs. Un vēl tikai pāris mirkļi. Un tad jau jūs šo zēķi redzēsiet pavisam savā. Visi uzskatīt.